Sveiki, skolēni! Šodienas tēma ir daļa kā divu skaitļu dalījums. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, mēs uzzināsim, kā veidojas daļa, dalot divus skaitļus. Un kā piemēra, ko es varu teikt, pēc šodienas tu pratīsi divus ābolus sadalīt trīs cilvēkiem. Pirms neilgu laiku sākām ar to, kas vispār ir daļa un kā tā veidojas. Ja nepieciešams atkārtot apskatīties video te kaut kur augšā, ja ne, tad dodamies pie piemēra un ķeramies pie darba. Tātad mums ir nepieciešami divi āboli un trīs cilvēki. Lai šos divus ābolus sadalītu trīs cilvēkiem, mums katram pēc sadalīšanas tiek divas trešās daļas no ābola. Apskatīsimies, kā tas notiek. Sākumā katrs ābols tiek sadalīts trīs daļās. Lai no pirmā ābola katram iedotu pa vienai trešdaļai. Pēc tam otrs ābols tiek sadalīts trīs daļās. Un arī tas tiek sadalīts katram cilvēkam pa trešdaļai. Kad tas izdarīts, katram no šiem cilvēkiem pienāks divas trešās daļas no ābola. Apskatīsimies, kā to pieraksta. Tātad divi dalīts ar trīs, jo divas ābolas dalam trīs daļās, un iegūstam divas trešdaļas divnieks skaitītējā, trīnieks saucējā. Apskatīsimies ar krāsām, kā katrs skaitlis ceļoja. Un atcerēsimies, ka dalīšanas zīmi mēs aizstājam ar daļas vītru. Nākošais piemērs, mēs trīs apļus mēģināsim sadalīt četrās daļās. Tātad 3 dalīts ar 4. Tas, ko mēs sākotnē daram, paņemam visus šos 3 apļus un sagriežam katru 4 daļās. Kad katrs apils sagriezt 4 daļās, mēs sakārtojam to 4 vienādās čupiņās. Katrā čupiņā pa 3 vienībām. Un iegūstam 3 ceturtās daļas. Nākošais piemērs, pamēģināsim divnieks līdz 7 daļās. Un ko mēs iegūstam? Ja es sekojos līdzi, zini, ka tās ir divas septītās daļas. Attiecīgi divnieks aizceļoja uz skaitītāju, savukārt septiņnieks uz saucēju. Un kā ierasts, dalīšanas zīme pārtop par daļas vītru. Apskatīsimies, kā pierakstīt šo dalīšanu vispārīgā veidā. Tātad A dalīts ar B ir A, B daļas. Tagad tu māks sadalīt divus ābolus trīs cilvēkiem. Patrenējies ar citiem piemēriem, lai nostiprināt zināšanas. Un tiekamies jau citā video. Atā! Good.